I
3 bija labāks uz elektrožēju 1, tāpēc šausmūks šaks, un tad ja paliek 2 baļņiem, kad bija taisa nosa. Šo baļņu paļņu? Tu aizgājuši C4, zinu, D3 tu varēja paļņu. Zinu, C4 vietā tur draugs šaks uz E1 un F3 savāk. To arī nosedz H4, bet vai to var vinnēt, es nezinu, tie baļnieki nebūt. А, 6 король Б5, Д8. Наверное, я уже не хочу. Да, ну я что-то как-то продешевил, потому что по виду огромный перевес был. А у вас 2 слона были? Ну да. Не, ну я что-то запутался, я считал, что уже, ну, что-то очень близко к выигрышу. Ну да. Bet man jau nešķiet brīdi. Es varu redzēt, es varu figūru atbūt, bet man...